Esam numuru salīdzināšanā, drusku kaputs mazliet šķīps. Tā kā viņam rekur, redzi, nav otra amīša, bet kaputs arī īstenībā mums ir, nu ja pārseks ir īstenībā ķīniešu uzlikts, nu piedodiet, vai vienalga, kā viņu nosaukt, bet nu tā kvalitāte viņam ir pašvaka, bet nu ko darīt, nu tas bleķīts ir druscīt jau mūsdienīgāks, taisais vecai, veco taisīsim. Bet patīkami, jā, ka numuru salīdzināšanā saka, ka jā, ka nu, tad darbinieks, kas pieņem attiecīgi to mašīnu, viņš saka, jā, kad sekoju līdzi un ir lietas kursā par projektu un visu ir redzējis. Tā kā, nu, tehniskā apskate arī jau, teiksim, pa lielam visi jau ir redzējuši. Tāpēc, ka visos internetos visur jau ir izsludināts tas goļās. Nu, viss tas strādā, it kā, protams, sakrāsots ir smuki, cik jau mēs varējām sakrāsot, kam varbūt patīk, kam nē, bet, nu, protams, daudz lietas vēl ir jādara. Te ir tas radiators. Uzsilis, viņš braucot ir normāli, nu, teiksim, mums vēl arī ar to temperatūru panelī, tur vajadzētu sakārtot visu, daudz dažādas nianses, un galvenais tur ir padu lieta. Un te jau tikko no tehniskās apskates izbraucām ārā, starp citu, dūmainību šim spēkratam nemērīja, tāpēc, ka, nu, laikam ir pārāk vecs, zin kā, tur var iegriezt to motoriņu un kaut kas var izjukt, bet, nu, ko tur mērīs tos dūmus, viņam dūmu tāpat nav. Vēl interesanta tēma par BBS diskiem. Tomēr liekas, Golfam vajadzētu viņus uzlikt, tāpēc atvedu viņus uz pokraska.lv. Tā kā tur puiši riktīgi ņemās un riktīgi krāso, paskatīsimies, kas no viņiem sanāks, kāds būs tonis, bet nu viņiem stāvoklis, kā jūs redzat, ir kāds. Izdevās man viņus veiksmīgi iegūt. Oriģinālie vāciņi, nu druscīt varbūt ir tie vāciņi mazliet pabojājušies, bet visādāk citādāk. Nē, es ir kaut kādas skrambiņas šitādas, te zin kā vienmēr pa bordjūrām. Meitenes braukājuši agrāk senākos laikos, bet re, kur tā te viss jau iet nost, tā kā uztaisīsim un pastīsimies, kā būs. Bet viss ir kārtībā pa lielam. Priecīgākā ziņa jau ir tā, ka mums ir tehniskā apskate. Paskaties, līdz 22. gadam. Pa lielam viss automobīlim ir tehniski ļoti labā stāvoklī, protams, viss ir sakārtots. Cik nu vien tas ir maksimāli iespējams šāda gada spēkratam. Bet nu galvenais, lai tas atbilst visiem ceļu satiksmes drošības normatīviem. Tātad lampas arī daudz jautā par lampām, vai ir marķētas. Jā, lampas ir marķētas. Atceries, ka tavām lampām jābūt ir šādām te obligāti, nu, ar marķējumiem. Tātad jā, visiem jābūt ir marķējumiem. Viņas jau var būt smukas, skaistas, bet lai ir ar marķējumiem. Tāpat arī aizmugurējās. Tā kā, nu ko, esam vinnējuši šo te projektu 4 gadu griezumā, teiksim tā, un pafilmēsim tālāk, kā mums te veiksies. Nu, tātad noslēdzot visu šo te lietiņu, vismaz tādā kā starta pozīcijā, uz to momentu, ka mums tagad ir tehniskā apskate, faktiski ir atļauts piedalīties kopējā ceļu satiksmē. Līdz ar to tehniski automobīlis šim te visam atbilst, ir labi izvērtēts un viss ir, teiksim, apstiprināts ar uzlīmu uz loga. Ir, protams, vēl ļoti daudz nianšu, kas vēl ir jāizdara un kas vēl ir jāremontē. Tātad, principā, teiksim tā, darba ir tik tiešām daudz vēl priekšā, tā kā noteikti video būs. Piemēram, sākot ar audio sistēmu, kā redzams, te mums ir tikai tu-du-du-du, nekā. Arī te mums rekur tukšas lūkas nav nekā. Arī rekur tur tāpat mums nav nekā. Aizmugurē vēl kaut kas mums ir palicis, tur cītiņās, tur kaut kāda tumbiņa. Tā kā viss tās plasmas, nu viss vēl ir jāsakārt, arī tāpatās rekurtējā pa šīv, kas vēl, ja. Nu daudz vēl lietiņu tik tiešām ir jādara, bet nu tās, protams, nekādi neietekmē braukšanu pa ceļu. Līdz ar to, faktiski, nu, tās lietiņas ir jādara, tiks darītas, bet šobrīd galvenais jau ir tas moments, kad, kā redzams, viss ir sakārtots, elektroniskā daļa ir sakārtota, teiksim tā, apgaismas sistēmas, viss tas tik ilgi cīnīts, daudz darba ieguldīts. Un, teiksim, tās lietiņas ir saliktas. Arī te zem pārsega ir viss nice pabeigts pa lielam. Ir arī, protams, daudz dažādas nianses, kas vēl būtu jāsakārto. Kaut vai, piemēram, šeit, jā, šādi vadi, nu, teiksim, lai viņi būtu vēl skaistāk, tad viņus vajadzētu izvest šeit kaut kur uz leju. Palaist, principā, arī te tāpat tās sakārtot. Tur vēl, kā redzams, ir jāsakārto diezgan tā, varētu teikt, pabriesmīgi izskatās. Te arī jāsakārto būtu bremžu šķidrumam, lai var redzēt līmeni faktiski. Bet nu pārējais tā kā viss ir diezgan nice. Ko es varu te
teikt, principā, uz doto brīdi. Thanks for watching. Šāds izskatās tas projekts jau braucams uz ceļa. Uzreiz par to, ka būtu daudz jautāt, cik tad beigās izmaksāja un kādi varētu būt tie cipari. Tehniskā apskate ar nodokli uz gadu īstenībā ir nekas, kaut kā 36 eiro. Tas jā, arī ir ļoti labi, protams, tā kā eksploatācijas ziņā, nodokļu ziņā lēts auto. Tāpat tās dumgāžu atgāžu mērījums arī netika veikts, tāpēc, ka nu, izskatās, ka šādi gada automobīlim tas nemaz netiek veikts. Tālāk par to, cik tad projekts kopsumā izgāja. Un, teiksim tā, es tā uz fikso varētu pateikt, kad es domāju, 6 eiro točna bija. 6 eiro točna bija. Jā, pavisam noteikti. Bet man tā dziļa aizdomas ir, kad varētu būt arī visi 8 eiro. Tas ar visām pirkšanas izmaksām, reģistrācijām. Bet, nu jā, varbūt tas ir dārgi. Jo, principā, pa 5 eiro tu vari paņemt faktiski jau gatavu, kur viss ir kārtībā un tev neko nevajag darīt. Otrs tas, ka to daries pats, darbojies un to redz izeitam visam cauri. Tad laiks, tad 4 gadi vismaz, te ir ieguldīti iekšā šī visā darbā. Nu, ne jau katru dienu strādājot, tas ir skaidrs. Pēdējā laikā bija vairāk intensīvāk darbs tika veikts, bet nu, kopsumā vienalga tas ir laiks, tas ir diezgan, nu, diezgan tāds mokošs process. Vēl jau vairāk, ja mēģina visu sakārtot, nu, paša spēkiem neatdodot kaut kur, kaut kādā speciālā attiecīgi iestādē, kur faktiski, protams, to dara visu profesionāli un salīdzinoši ātrāk, un gan arī tas laiks ir vajadzīgs. Visvieglāk, jā, aizgāja nopirki un ir, bet, ja paņem vēl tā, tad, nu, pati mašīna bija kaut kur ap 1 eiro, toreiz sanāca vai 1-2, laikam bija ar kaut kādām pārrakstīšanām un vēl tām visām lietām. 1-2 bija tikai viss tā mašīna, kāda viņa tad bija. Arī, nu, noteikti vēl video nav gatavs, bet būs par to, kādā veidā tas projekts vispār viss sākās un gāja, un materiāli ir ļoti daudz. Ja noteikti, kuram interesēs, tad varēs paskatīties. Tāpēc tie ieguldījumi arī ar laiku viņi bija lēni un salīdzinoši, nu, tur 100, tur 200, tur kurā vietā tur 300, kur 50, kur 20 eiro, ja? Kaut ko aizēja. Aizēja nopērts, piemēram, atstarotāju, ja? 2 eiro, ja? Lampu nopērts tur 50 eiro, ja? Tad tu nopērts krāsu, ja? Kaut kādas līstītes, kaut kādas uzlikas, tad diskus nopērts, tad riepas nopērts, ja? Tad, nu, teiksim, tie pirkumi, ja? Ir uz tīklu arī nopirkām, nomainījām, jo vecais bija apskādēts diezgan. Tāpat arī šeit zem pārsaka, nopērts vienu trubiņu, otru trubiņu. Nu, tad tev tas viss saliekas kopā, tu nemaz nevar to īsti izrēķināt, cik tas ir. Jā, tas iespējams, nu, jebkurā gadījumā tas ir skaidrs, ka pa 10 vairāk točnu šāds te nav sanācis, jā, bet nu, man tā gribētos ticēt, ka tie varētu būt 6-7, kaut kur es domāju, 6-7-8, vairāk diez vai te varētu būt. Bet tad, kad tev jāiet ir uzreiz nopirkt gatavu, nu tad ir uzreiz, protams, izdevumi, jā, tad uzreiz tev ir vajag uzreiz 6 paciņas, 6, 5, nu nezinu, varbūt arī var dabūt, protams, pa 2, pa 3, jā, bet tev viņas vajag uzreiz, jā. Šinī gadījumā ar tādu projektu darbojoties, faktiski, nu, tev ir pirmais tas ieguldījums, ka tu viņu nopērc, nu, un tad ir laiks, un visu laiku viņā tikai ieliec un ieliec, jā, kad ir kaut ko ieliec, kad nav vienkārši nekā, un, nu, teiksim, tas ir laiks vajadzīgs. Visā lietā tas ir laiks. Braukti patīkami, viņš ir ātrs, uzrāviens ir ļoti labs, tāpēc, ka dīzeļdzinējuma arī griezes moments ir ļoti labs. Un līdz ar to un tie parametri noteikti ir patīkamāki nekā tas ir benzīnam. Protams, skaļāks, tas ir viennozīmīgi, skaļāks auto, jā. Vajadzētu vēl nodarboties vairāk ar skaņas izolācijas uzstādīšanu. Bet visādāk citādāk, principā pārējais, viss ir okei. Okay. Es domāju, šitās notas mēs arī šo sadaļu varētu pabeigt. Man šitas ķīniešu kaputs vienkārši patīk. Viss lokās. Nu labi, šo nelocītos, jo tev otru, ieliek otru amortizātoru, jā, tad vispār ir tā, ka tu taisi cietais šīs vietas. Un kā redzi, ot, kliuk, šī vietā viņš uz pusēm. Tā tev ot, lokās uz pusēm. Nu, vēl nav pārlocījies, bet nu, mēs liksim noteikti orģinālo pārsegu atpakaļ virsū, jo tas ir drusku paskādēts laika pirksts, tomēr 82. Gads. Bet, nu, to mēs liksim orģinālo pārsegu, taisīsim, lai tomēr viss tas ir stabilāks daudz un patīkamāk. Tā kā, uz doto brīdi, thanks for watching.
Un lai veicās arī jums ar jūsu projektiem. Visu gaišu!